Re, viss ēters ir te! Nu jau katru mēnesi tiek uzbrukts un bojāta sēkas un ekspozīcija, tā stāsta Latvijas okupācijas muzeja vadība. Arī iepriekš muzeja 30 gadu pastāvēšanas laikā ir saņemti draudi, taču pat laban uzbrukumi, to skaitā komentāri par muzeja darbību kļuvuši intensīvāki. Muzeja darbinieki gan uzsver, tas nebiedē, bet tikai vairo spēku, drosmi un vēlmi stāstīt vēsturi. Plašāk Zandozo balode. Latvijas okupācijas muzejs pēdējā pusgada laikā cietis vairāk kārt. Septembra sākumā stūra mājai, kur atrodas viena no muzeja ekspozīcijām, izsis stikls un izņemts Ukrainas karogs. Oktobrī pie muzeja mājas latviešu strēlnieku laukumā no masta norauc Ukrainas karogs, un nu pats stūra mājai uzbrukts atkal kārtējo reizi izsitot stiklu. Stūra mājas durju stikls tika izsis pirms divām dienām un jau nākamajā dienā nomainīts, taču šis ir autentisks stikls, kam nav viegli piemeklēt analogu un ēka ziemā ilgstoši nevar stāvēt bez logiem. Šī ēka ir aizsargājama un katra šīta detaļa, diemžēl, vairs autentiskā veidā nav aizvietojama. Ņemot vērā uzbrukumu atkārtošanos, laiku un kontekstu, kādā dzīvojam, okupācijas muzeja vadītāja nepieļauj nejaušības vai nejaušu garāmgājēju vandālismu izpausmes. Šis stikls, nu, teiksim tā, ir pietiekoši grūti, teiksim, izsitams, tas ir viens. Otrkārt, stikls ir tādā, nu, vietā, kur cilvēks krītot, ejot pa ielu, paslīdot, nevar iekrist, tā kā skaidrs, ka tas ir apzināti. Ja, par to vispār nav šaubu, un tā kā tie gadījumi ir nu, faktiski mēnesī reizi tādi fiziski uzbrukumi mūsu ekspozīcijām, mūsu telpām, nemaz nerunājot par komentāriem, par izteikumiem, es domāju, jā, nu, mēs esam tas objekts, ar kuru cīnās. Valsts policija saistībā ar uzbrukumiem tieši stūra mājai pusgada laikā saņēmusi otro iesniegumu. Pēdējais saņemts šodien un policija to vērtē. Tuvākajās dienās tiks pieņemts lēmums, kādu statusu piešķirt lietai. Tikmēr muzejs kopā ar ēkas apsaimniekotāju valsts nekustamajiem īpašumiem tagad spiež domāt par stingrāku ēkas sargāšanu. Mēs kopīgi domāsim par to, kā arī fasādēs stūra mājā, tātad gan Stabu ielā, gan Brīvības ielā mēs iekārtosim specializētas novērošanas sistēmas. Piebildīšu, ka atbildīgais par septembra uzbrukumu nav noskaidrots, taču arī krimināla process nav izbeigts. Zandozo balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.